Satiksmes intensitātei pieaugot, ir nepieciešama jauna pieeja satiksmes plūsmas organizēšanā un vadīšanā. Lai risinātu šo problēmu, Elektronikas un datorzinātņu institūtā ar ERAF atbalstu no 2011. Gada līdz šī gada decembrim tika īstenots projekts Multifunkcionāli inteliģenti transporta sistēmas punkta tehnoloģija. Projekta mērķis bija uzlabot gan satiksmes drošību, gan arī efektivitāti, un tā skaitā arī cilvēku dzīves kvalitāti. Šī projekta ietvaros mēs cenšamies gan noteikt satiksmes plūsmu, gan to analizēt, lai noteiktu potenciālas avārijas situācijas, lai ziņotu attiecīgajām dienestiem, lai palīdzētu regulēt luksoforu gaismas, kā arī iespējams, lai pavērtu zaļo gaismu speciāliem transporta līdzekļiem, tīpaši sastrēguma stundās. Projekta mērķis ir izveidot gudru transporta vadības sistēmu, kur veic arī dažādas papildu uzdevumus – satiksmes negadījumu atklāšanu, transporta reģistrācijas numurzīmju atpazīšanu, kas svarīgi ir zakta automašīnu meklēšanā, ceļa stāvokļu noteikšanu, krustojumu šķērsošanu pie neatļautā signāla, operatīvā transporta izšķiršanu un atļaujošā signāla došanu attiecīgajā virzienā. Projekts ietver dažādas tehnoloģijas, tā skaitā gan attēlu apstrādi, gan arī dažādus sensorus. Projektā mēs izmantojam dažādus sensorus. Mēs izmantojam magnētiskā lauka sensorus, siltuma sensorus, lāzera sensorus, kā arī mikrofonus skaņas uztveršanai. Mūsu projektā galvenā ideja ir tāda, ka mēs nebojam ceļa segumu, ka mēs visus sensorus, kas mums ir, cenšamies aplikt apkārt ceļam, vai nu tas ir ceļa malā vai virs ceļa, bet jebkurā gadījumā, lai šis risinājums būtu neinvazīvs un būtu viegli apkalpojams un pārvietojams uz citu vietu, ja tas nepieciešams. Reģistrējot transporta līdzekli ar videokameru, nepieciešams veikt datu apstrādi, kur datoram jāiemāc atpazīt automašīnu. Transporta līdzekļu atpazīšana tiek realizēta izmantojot vairākas līnijas, kuras pēc vajadzības tiek iedomāti novilktas perpendikulāri ceļam. Šāds risinājums ļauj datu apstrādi realizēt izmantojot mazas skaitļošanas jaudas. Risinājums ir efektīvs, jo tiek veikts nevis visa kadra, bet tikai notikuma apstrāde uz konkrētas līnijas. Izmantojot video apstrādi, iespējams iegūt visus nepieciešamos parametrus un informāciju par satiksmes plūsmu, transporta līdzekļu skaitu uz brauktuves to tipu, noteikt pārvietošanās ātrumu, atpazīt satiksmes negadījumu, noteikt krustojumu šķērsošanu pie neatļautā signāla. Lietojot kameras ir arī ierobežojumi. Ir jācīnās ar to, ka mainās laikapstākļi, ko mēs arī darām savā projekta laikā. Un tāpat arī apstrādāt video ir ļoti laikietilpīgi, ir vajadzīgs spēcīgi datori, lai to panāktu, un mūsu pieeja ir tāda, ka mēs taisam algoritmus, kas to spēja darīt reālā laikā, apstrādājot tikai nelielu daļu no pikseļiem kadrā. Mūsu algoritms arī pielāgots, lai viņš darbotos nakts apstākļos, bet tad mēs vairs nevaram noteikt dažādus automašīnu parametrus, mēs tikai varam pēc lukturiem noteikt, vai automašīna ir uz ceļa vai nav. Izmantojot video kameras, mēs varam, protams, noteikt arī numurs un numurzīmes, kas var noderēt, lai identificētu nozagtās automašīnas. Multifunkcionāli inteliģenta transporta sistēmas punkta tehnoloģija piedāvā dažādas papildu funkcijas, kuras ir svarīgas drošas satiksmes nodrošināšanai – telemātika, datu sūtīšana, satiksmes negadījumu konstatēšana, laika un ceļa apstākļu monitorings. Arī šo uzdevumu mēs veicam ar sensoriem. Ja mēs nosakām gaisa temperatūru, ceļa temperatūru, gaisa mitrumu, ceļa stāvokli, viņš sausu un slapš, mums principā visa nepieciešamā informācija, lai mēs noteiktu pašu ceļa stāvokli, viņš ir ledus vai tur veidojās sarma virsū un attiecīgi informācija tālāk nosūtīt atbildīgiem dienestiem, ja, kad nepieciešams kaisīt sāli vai tīrīt ceļu. Lai īstenot projektu uzdevumus, ir izveidotas vairākas grupas, kur katra ir atbildīga par konkrētu uzdevumu izpildi. Sistēmas arhitektūras un datu komunikācijas grupas uzdevums ir izveidot sistēmas arhitektūru, kas nodrošina visu sistēmas darbu kopumā. Tas sistēmas arhitektūra ir būvēta tā, lai viņa būtu maksimāli droši pret kādām kļūmēm, jo tā kā mums ir daudz daļas, vienā vietā kameras, citā vietā sensori, dators, kas to visu apstrādā, vairāk par datoru, tad ir svarīgi, tā kā tā ir satiksme dzīve, kurā var notikt negadījumi, ja kaut ko kļūdās, lai tas viss notiktu ātri, reālā laikā, un droši, pieņemsim, ja salūst kamera vai izslēdz strāvu datoram, lai tas viss turpinātu darboties pietiekami droši. Nozīmīgs projekta rezultāts ir Eiropas patentu pieteikums, kā arī vairākas publikācijas, kas prezentētas starptautiskajās konferencēs. Lai arī projekts ir veiksmīgs, tur vēl ir daudz ko darīt.
mēs varam attīstīt šādu sistēmu arī tā, lai tā sazinātos ar citiem līdzīgiem punktiem savā starpā. Un arī, lai vadītu, piemēram, viedās ceļazīmes vai arī nākotnē pat dotu tiešu informāciju transporta līdzekļu.